Spēks, izturība, mērķtiecība un azarts virzībā uz rekordiem. Tās ir spēka trīsciņas sacensības, kuru jaunā sezona nu pat ar Latvijas kausa pirmo posmu uzsākta Madonā. Šis ir viens no vienkāršākajiem sporta veidiem, bet šeit nav lielas investīcijas vajadzīgas. Tas ir atrast savā pusē, kur dzīvo sporta zāli, kurā ir stienis. Un šīs te trīs kustības piekopa, tas nav tāds dārgs un varbūt neiespējams sporta veids, kā piemēram, nu, varbūt hokejs, kaut kur tie laukumi nav, kaut kur viņi ir, bet šīs te sporta zāles, es uzskatu, ka ir katrā skolā, nu, vismaz vairākumā, un varbūt kaut kādi fitnesa klubi, kur var šo te powerliftingu trenēties. Sacensības notika trīs disciplīnās – svarustieņa spiešanā guļus uz horizontāla sola, svarustieņa vilkmē no zemes ar stājas spēku un pietupienos ar svarustienu uz pleciem. Kopumā tajās piedalījās vairāk nekā 60 dalībnieki, tostarp smagatlēti no Madonas, Gulbenes, Tukuma un Rīgas. Man vienmēr ir patikuši kaut kādi spēka sporta veidi individuāli, kur var redzēt to progresu. Tu pats aizēji uz zāli, trenējies, tas ir grūti, šķiet, kad satīsta arī kaut kādas mentālās īpašības, jo ir jāpārvar visu laiku grūtības, un tad tur arī redzi to rezultātu, vienkārši tie, nu, ciparu veidā var redzēt, kad katru reizi tev kaut kāds cipars pieaug. Un tāpēc es tagad jau pa treneri strādāju, man tas tiešām aizrauj, arī pats piedalos, šodien gan nē, bet es aicināšu arī visus, kas skatās, piedalīties šajā sporta veidā, jo sporta veids kļūst arvien populārāks un nav patiesībā jābūt nekādam ļoti lielam vai trenētam, lai piedalītos. Vienkārši ir jāatrod droši vien vislabāk savu sākumā treneris un var nākt, mēģināt piedalīties. Kā redzēt, arī meitenes un sievietes piedalās, tā kā sporta veids ir domāts visiem. Kā uzskatāms apliecinājums tam, gan 15 daļā dzimuma pārstāvis, kas startēja mačos Madonā, gan sieviešu sasniegumi nevien valsts, bet arī Eiropas un pasaules mērogā. Pateicoties manam trenerim Aigaram Cīrulim, mūsu kopīgais mērķis bija piedalīties Eiropas čempionātā, ko es arī izdarīju, un iegūt trešo vietu. Nu, diemžēl, protams, mēs neizdarījām visu, ko vēlējāmies. Kur tu smelies enerģiju spēku šim visam? Tā droši vien ir komanda, jo mēs kaut no malas varbūt ir kā izskatās, kā, bet mēs tiešām esam saliedēti un sporta zālē motivēti. Šis ir pirmais sporta veids, ar kuru tieši es nodarbojos, līdz ar to esmu atradis to savu sporta veidu. Mans pirmais sporta veids ir kickboks, kur es arī piedalos, bet otrais ir šis. Nu, treniņi ir katru dienu, nu jā, nav viegli. Tas ir, tas man patīk, ar stipras kājas, stingrs ķermenis. Ribens, rokas, nu tā, ka nav, ka tur visi ļumi. Nezinu, varbūt nav tas sieviešu sporta veids. Sieviešu sporta veids būtu kaut kāda viegla atlētika, varbūt, vai kaut kāda, es pat, nu, kaut kas cits. Nu, ir trakas sievietes arī, kas izvēlas šādu sporta veidu. Nu, sievietes ļoti maz, kā jau mēs zinām, pārstrāju ar vīrieši. Rūpi par sacensību kvalitatīvu norisi Madonā jau gadiem uzņēmies powerliftinga jeb spēka trīsciņas treneris Mārtiņš Lielups. Nākamais viņa pārziņā esošais Madonas novada degumnieku čempionāts klasiskajā svarustiņa spiešanā guļus gaidāms jau marta nogalē. Līdz tek uz tam plānojas arī sacensības Gulbenē, Valmierā un citviet. Kalendārs ir praktiski katru mēnesi noslogots, vienīgie tukšie mēneši ir augusts, ja nemaldos, jā. Līdz tai var braukt uz visiem novadiem, jo mēs esam izplatušies no pat Latgales līdz Kurzemei. Droši var atbalstīt savējos un paši piedalīties. Mūsdienās ir ļoti modīgi sportot, tas ir, varētu teikt, stilīgi. Nu, un man šķiet, ka tieši arī spēka sporta veidi un treniņi, tas viss kļūst arvien populārāks. Bet es domāju, ka tas kļūst populārāks, tāpēc, ka cilvēki arī redz to, tos iegūmus, nu, ka viņi paliek, viņi jūtas labāk, kad viņi sporto, viņi, teiksim, nu, teiksim, ir aptaukojušies, var nomest svaru, izskatās labāk, jūtās labāk, ka var, ir par ko parunāt ar draugiem, ja ir kaut kāds, nu, iet šīs intereses sakrīt un draugi arī sporto. Tāpēc man šķiet, ka tas vienkārši sportot ir modē un sportot ir stilīgi. Kaus ar Mārtiņš, jā, arī tu gribi būt stilīgs, meklē savu treneri un nāc sportotāju bariņā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.